Vai jūs apzināties, ka jūs padarījāt tam sievietam lielu traumu? Žurnālisti Latvijas radio un Rebaltika raidīja rakstā dokumentārijas un de facto sižetos pērnā gada beigās publicēja vairāku sieviešu liecības par imunologu Jevgēniju Nikiforenko, kurš viņām vizītes laikā licis izģērbties veicisko līdzīgu ginekoloģiskai apskatei, taustīs grūtis un glāstīs kājas. Uz pacientu sūdzībām gadu garumā pienācīgi nereaģēja ne veselības inspekcija, ne citas institūcijas un ārsts turpināja strādāt. Teiksim tā, vai cilvēkiem ir dažādi dzīves laikā, dažādi periodi. Ok, tāpēc es... Nav apsūdzības, saprotiet? Tāpēc viņam es jums prasu. Viņam ir derīgs certifikāts praktizēt. Tieši šis aspekts visuskatāmāk apliecināja sistēmas nepilnības. Apsūdzība nebija, jo nec darba devēja, nec veselības inspekcija, nec policija nebija pievērsusies sūdzību pārbaudē pēc būtības. Ārstam joprojām bija sertifikāts un pat tika atjaunots, neraugoties uz brīdinošajiem signāliem. Rezultātā seksuālā vardarbība pret pacientiem varēja turpināties ilgstoši. Pēc mediju publikācijām sāktajā policijas izmeklēšanā, kas maija beigās rezultējās ar apsūdzību, šādas epizodes fiksētas no 2004. Līdz pat 2021. Gadam, tātad vismaz 17 gadu garumā. Noilguma dēļ 9 pacientes vairs nevarēja atzīt par cietušajām, bet tikai lieciniecēm. Es domāju, ka mēs pavasara pusi tad gaidām kādu reālu rezultātu vai nu MK noteikumos vai likumdošanā, kas mums būtu vajadzīgs. Anda, varbūt tad tu piekrīti, ja, kā arī kā tomēr veselības ministre bijusi un arī kā priekšsēdētāja biedri, ka mēs uz pavasari tad šo vēlreiz skatāmies jau ar konkrētākām lietām. Tas bija komisijas sēdē, kurā vērtēja Nikiforenko gadījuma izgaismotās problēmas. Vajadzība pēc izmaiņām turklāt apliecināja ziņas par mediķiem, kas izplatīja maldus par COVID-19, bet kuru sertifikāti, tātad tiesības praktizēt, neraugoties uz apšaubāmu profesionalitāti, arī turpināja darboties. Risinājumi bija jāmeklē darba grupai veselības inspekcijā, kam deva 2 mēnešus, taču Saeimā pie šī jautājuma tā arī neatgriezās. Šobrīd veselības inspekcija šo ziņojumu prezentē veselības ministrijai, un tālāk jau veselības ministrijas uzdevums būs nākt uz Saeimu jau ar konkrētiem likuma grozījumiem, kā tad mēs varam pasargāt pacientu no kādām ārsta iespējamām vai pat neētiskām vai pat krimināla darbībām. Saeimā neslēpj, ka līdz ar ielgušo risinājumu meklēšanu šī parlamenta sasaukuma laikā izmaiņas diez vai gaidāmas. Deputāti jau aizgājuši sesijas pārtraukumā līdz septembrim, bet oktobra sākumā jāievēl jauna Saeima. Pēc de facto intereses gan bija vērojama zināma rosības atjaunošanās. Nu, man īstenībā ir tā diezgan dziļa nožēla, jāsaka, ka nekas īsti nenotiek. Es arī komisijā vēlreiz apjautājos, kur mēs esam šobrīd ar to problēmu, un jāsaka, ka mēs arī vienojāmies tieši šodien komisijā, ka mums vajadzētu. Vasarā būs vēl atsevišķas sēdes tomēr šo jautājumu celt augšā. Veselības inspekcijā stāsta, ka pirmo darba cēlienu, iesaistot ekspertus un profesionālās organizācijas, pabeiguši aprīļa beigās un maija sākumā iesnieguši ziņojumu veselības ministrijai. Taču plašas diskusijas vēl priekšā. Un ir jāturpina šī diskusija, jo ir viedokļa dažādība un ir jāatrod šis te optimālais, labākais variants, ko virzīt jau likumdošanas iniciatīvas kārtībā. Piemēram, Latvijas ārstu biedrība rosināja un darba grupa arī iekļāvusi ziņojumā priekšlikumu par papildu iespējām anulēt ārstu sertifikātus. Ārstu biedrībā joprojām uzstāja, ka Nikiforenko gadījumā neesot varējis rīkoties citādāk. Sertifikāti viņam apturēja tikai pēc tam, kad aizliegumu pildīt ārsta pienākumus policija piemēroja kā drošības līdzekli, bet anulēt to varēšot tikai attiecīgi tiesas nolēmumu gadījumā. Lai gan uz to brīdi visticamāk, ka doktorim būs jau beidzies sertifikāts, nu un tad lielais jautājums, vai doktors nāks uz sertifikāciju un vēlēsies kārtot sertifikācijas eksāmeni. Taču plašāks iespējas rīkoties vajagot, bet tad jāgroza ārstniecības likums, tajā iekļaujot ārstu disciplināru atbildību. Tad, kad būs šī te disciplināra atbildība noteikta, tad tas būs vienkāršāk. Tad būs šis te disciplināras sots, ko piemēros, un viens no tiem, tas pats smagākais, būs šī te sertifikāta anulēšana. Mēs arī ļoti, ļoti ceram, ka tas varētu būt rudens, bet tas, protams, ir no likumdevēja atkarīgs, ne no mums.
Lai arī ziņojums, kurā iekļauts arī šis priekšlikums Veselības ministrijā iesniegts 9. maijā, Veselības ministrijā ārstu biedrībai viedokli par konkrētiem grozījumiem pajautājusi vairāk nekā mēnesi vēlāk, šajā otrdienā, dienu pēc tam, kad de facto pieteicās ministrijā uz interviju par paveikto. Tiem cilvēkiem, kam liekas, ka kaut ko, teiksim, ar ātriem tādiem soļiem ir iespējams mainīt, teiksim, veselas, teiksim, nozares tādā iekšējā kultūrā, ja, tas nav iespējams, tas ir liels nopietnas darbs, kurš ir jāiekustina. Veselības ministrs, demonstrējot Veselības inspekcijas ziņojumu, norāda, ka darbs ir bijis daudz plašāks par viena Ņikiferenko gadījumu šķetināšanu, jo pacienta tiesības ilgstoši ir bijušas atstātas novārtā. Piemēram, tas, ka pacienta dati tiek apspriesti pie atvērtām durvīm vai reģistratūrās, kur kaut kas, teiksim, dzirdams citiem cilvēkiem, vai kāds iedomājās dalīties, teiksim, ar pacienta datiem vienkārši savās privātās sarunās, piemēri daudz un dažādi. Nemaz nerunājot par situācijām, kad nav cieņpilna attieksme, kad kaut kādas procedūras netiek paskaidrotas, ka kādam kaut kur kaut kādas manipulācijas tiek veiktas, vispār nepaskaidrot, kas tiek darīts un nesaņemot pacienta piekrišanu, ja, tā kā nesen arī dzemdību nam sakarā, ja, par vardarbīgām dzemdībām. Ja. Ārstu biedrībai svarīgos grozījumus sertifikācijas sakarā Veselības ministrija likumdevējiem gatavojoties iesniegt vasaras beigās. Taču citi jautājumi varot prasīt vēl ilgāku laiku. Izmaiņas esot plānotas gan mediķu izglītībā un tālāk izglītībā, gan sūdzību izskatīšanas kārtībā, sākot jau ar ārstniecības iestādēm, gan Veselības inspekcijas darbā. Pašā inspekcijā norāda, ka vairākas pārmaiņas iekšienē jau notikušas, piemēram, saistībā ar dokumentu un informācijas apriti, un šobrīd vairs nebūtu iespējama Ņikiferenko lietas iznīcināšana jau pēc žurnālistu intereses, kā tas notika pērn.